video, jo mēs prankosim savus klases biedrus. Tātad mēs rakstīsim WhatsAppā mūsu klases grupā šitos mūzikas liriksus, jeb vārdus, kā teikt, un redzēsim, kā viņi mums atbildēs, ja? Un būs vairākas dziesmas. Un arī, ņemot vērā, ka es pagājušajā video teicu, lai izdojiet tik un tik laikus, jā. Tad šodien es teikšu, lai izdojiet 700 laikus. Nu ko, uz priekšu? Jā, tad mēs sāksim ar dziesmu Closer. Es laikam izlikšos, kad es arī nesaprotu, kas notiek. Man bija labi. Pirms es satiku jūs. Bet ja no viņiem būs tāds, ak, Dievs, tā Lota atkal stuldības raksta, jo es vienmēr stuldības raksta. Nu, davai, cilvēks, skatās! Visi saprat. Es dzēru pārāk daudz. Nesaks, es iedzēru pārāk daudz, tā ir problēma. Pasakiet saviem draugiem, ka bija jauki viņus satikt. Bet es ceru, vai es nesatīju. Labi, tagad ir nākamās dziesmas un tā būs. Es jūs mīlu, mani klases biedri. Okay. Uzrakstījis nomirsiet. Un ne, tas pārāk ļauni. Bet tagad jūs esat brīvi. Šitas ir no 21 Pilots dziesmas. Piezaniet manai... Julija puķa tava! Tas ir vienkārši tās labākais pants, tāpēc. Piezaniet manai tantei Marijai. Nu, man ir ļoti jauki klases biedri. Tā ir pie nākamās dziesmas. All of me. All of me loves all of you. Uzrakst vienkārši, es mīlu jūs. Nebūtu sakarīgi tulkojumi, un tad tā kā viņi varētu nojaust, ka tas ir no dziesmām. Okay. Bet tā, ka jūs raudiet, jūs esat skaisti. Labi, nē, nevajag. Uzrakst, doliet jūs savu mīlu man. Nē, es to nerakstīju. Buy you a drink. Dzērienu. Es jums nopirkšu dzērieniņus. Miley. Es nevaru apstāties. We can't stop. Nē, mēs nevaram apstāties. Bļāvējams, jūs rakstīju, es nevaru apstāties. Viņš sapratīs. Tā ir mūsu ballīte. Tā ir mūsu ballīte. Mēs ejam darīt, ko mēs gribam. Peķa! Peķa neraksta peķa. Jā, mēs peķa. Stulbā peķa. Kāds atrodiet man? Es nezinu, kur es esmu. Pat ja tāda ciesma nav. Hai, es prankoju! Pranks! Mani klases biedri. Viņiem vajadzēja... Vajadzēja ticēt labāk, bet nu viņi neticēja labāk. Peķa raksta. Vienkārši tas ir pārāk neticami, ka mēs tur rakstījām kaut ko par kaut kādu ceršu, un mēs neticam kaut ko tādu. Jā, jo mēs esam ļoti labi klasi. Vai jums jauka dzīve? Mīlestība zūta. Ew! Es arī vēlējos noreklamēt, kā es eju uz Aņkas meetupu 25. septembrī. Ir septembrs. 25. septembrī, trijos, pie topa. Sarkandaugavā. Topi jūs varat iečekot. Malacite. Cover. Es vēlos arī pateikties maniem klases biedriem saprotošajiem, jaukajiem, mīlestības sirsniņas visiem jums. Jūs esat mani akmeņi, manai sliekai. Nāk raudīts pilnīgi, jo jūs esat tik jauki. Ai, nejauci! Bet ja jūs mani sauc tā kā par autisti, tā kā mani vienalga. Nu, tā nu. We don't talk anymore. Paldies, ka noskaties šo video, neaizmirstu nospiest like, kā arī savu... Subscribe. Comment apakšā video ideja, es man nav ideja. Paldies! Zā! Bet zā!